Re! Viss ēters ir te! Tradicionālās kultūras izcilības balva ir Latvijas Nacionālā kultūras centra apbalvojums par būtisku ieguldījumu savas pašvaldības kultūra vidas veidošanā. Pirmo balvu folklorā šodien saņēma Iveta Tāla un Otaņķu etnogrāfiskais ansamblis. Otaņķu mantojums vienmēr ir bijis folkloras festivāla Baltika. Būtiska sastāvdaļa tas ir Latvijas kultūra. Tas ekosistēmas viens no būtiskākajiem pilāriem, jo nes šo nepārtraukto tradīciju. Visas mājas meitenītes saimā. Daudzas gadus jau vadošā etnogrāfiskā ansambļa vadītāja Solvīga Kūlaina ir spējusi šo dzīvo mantojumu savienot ar jauno paudzi. Šis apbalvojums mums nozīmē to, ka kāds cits ir pamanījis, ko mēs darām ikdienā. Ko mēs darām ir kā vienkārši dzīvi dzīvojot, bet kā tam citam no malas skatoties, tas liekas kaut kas ļoti īpašs un tas tiek novērtēts. Iveta Tāles vārds saistīts ar tradicionālās dziedāšanas grupu saucējs, bet šogad viņa dzimtajā Jēkabpilī dibinājuši sēļu tradicionālās mūzikas grupu Krāca. Balvas saņemšana viņu uzskata par svētkiem. Vienā brīdī tu apliec, ka kāds tev ir arī pamanījis un kādam citam arī tas ir svarīgi un vērtīgi. Un tā, protams, ka tas dot arī kaut kādu tādu lielāku, plašāku tādu skatu uz to, ka tomēr tu neesi tāds viens un ka mēs visi esam kopā tāda tauta, nācija. Es domāju, ka izcilības balva liecina viens par novērtējumu, ka mēs to sabiedrībā novērtējam, bet otrs līdzīgi kā ar daudzām citām vērtībām, viņa nav domāta tādēļ, lai to liktu uz plauktu un priecātos, bet gan, lai mēs ar šo vērtību darbotos. Kultūra kopne vienmēr ir ērti, nevienmēr ir viegli. Vienmēr ir tā kā vieglāki ļauties pa straumei. Vērtības, kuras ir jāsaglabā, tas prasa darbu. Lielāku, mazāku, apzinātāku, neapzinātāku, bet tas ir darbs. Un Zvejniece, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.